A-fināla, A-fināla dalībnieces, A-fināla dalībnieces rīta. Rīta peldējumā labāko rezultātu uzrādīja Gabriela Nikīkina. Mums atnes protokolus 100 metru brīvajā stilā, kas ir bijis nopeldējuši. Mēs redzam, ka Piotrs Ģekerovs uzvarēja. Girds Feldbergs, kā jau mēs prognozējām, palika arī otrajā vietā. Bet nu, vakarā Piotrs peldēja daudz, daudz ātrāk. Skatītājiem, kas skatās peldēšanu un kam ir arī tāda interese, vai jūs arī redzat, kad ir mainījušies tērpi. Vienu brīdi meitenes peldēja mazāk apģērbtas, ja tā smaidīgi var teikt, pēc tam nāca šī moda ar lielajiem un garajiem tērpiem, kas arī tika aizliegti, bet pateicoties viņiem tik ļoti daudz rezultātu sasniegt. Tad starts A finālam. Līdz 2009. Gadam tas bija atļauts. Mums sekojam, tad, vai mums būs tāds rekord labojums. Jūs redzat arī, kā sportistis katra izmanto šo starta pātrinājumu. Un tad zem ūdens, jā, mūsu rekordisti ir pirmā, labs apgrieziens, kustības un sākam rezultāts. Būs redzams uzreiz, kā ceram, vai mēs varam cerēt uz Latvijas rekordu. 27-21. Latvijas rekords ir. Jā, mēs varam aplaudēt. Mēs varam aplaudēt. Ir Latvijas rekords 27-21 par 20 par 4 simtdaļām. Labots rekords. Tātad jūs esat tie, kas tagad skatījās internetā, televīzijā, iPhone, iPadā un citās tehnikās. Jūs bijāt klāt. Ļoti svarīgam pasākumam jauns Latvijas rekords. Tātad sacensības jau ir izdevušās, mums ir uzstādīts jauns Latvijas rekords. Paldies! Vakar pusē no rīta es arī zinu, ka bija viens uzstādīts rekords mums Brasā.